Eita, nossa. Tem da hora. Mazie. Lapsēni. Ar šādiem līdzīgiem video, ko iemūžinājuši savos vietālruņos, pēdējās dienās savā starpā un sociālajos tīklos dalās daudzi valmierieši. Šur tur klīstam kāda vientuļniece lapsa pilsētvidē gan jau manīt arī iepriekš, taču tā, ka tuvumā var apskatīt arī lapsas kucānus, tā nav gadījies, stāsta divas valmierietes. Nedēļas nogalē piekdienu pastaigājāmies un jā, pamanījām, ka cilvēki stāv, skatās jau uz dīķīti tepatās un skatāmies, jā, maziņas lapsiņas skraida un ne jau ka vienu, bet diezgan daudz. Tad tas jā, pievērs uzmanību un likās tā ļoti mīļi un jauki, bet tajā pašā laikā varbūt satraucoši, ka viņas tika tuvu, nu, principā pilsētai un pievērš uzmanību uzreiz cilvēkiem un gribās iet klāt un paskatīties. Nebaidījās no cilvēkiem, tas ir tas īstenībā varbūt pat interesantākais, bet varbūt tāpēc, ka viņi maziņi, tad viņi vēl nebaidās, bet draugu reakcija tāda, ka daļa rakst, nu, kur tas ir, un gribās aiziet paskatīties, bet atkal daļa prasa, kur tas ir, es tur vienkārši neiešu. Tā kā varbūt no vienas puses satraucoši, no vienas puses, nu, kāpēc ne, tāda ir daba. Lai arī ir interesanti paskatīties, kā mazie lapsāni bezbailīgi, bet brīžam arī piesardzīgi ļaujās rotaļām turpat līdzās cilvēkiem un nejūtas traucēti, ka viņus vēro, tomēr pārņem arī neliels satraukums un neziņa, vai un kā reaģēt. Savu dzīves vietu lapsu ģimene radusi blakus privātmāja rajonam, un pieaugusī lapsa jau viesojasies arī māju pagalmos. Kur viņi ņems pārtiku, jo tomēr, ja viņi augs lielāki, tad viņiem visiem gribēsies ēst, un vai viņi neies pagalmos pie cilvēkiem un nezinu, nemedīs vistas un maidzīvniekus. Un tad, jā, ko viņi šeit darīs un cik ilgi viņi šeit varēs atrasties tādā veidā, kā viņi dzīvos. Vai tas ir noticis pēdējo dienu laikā, bet arī Latvijā zināmais mūziķis Gačo jeb Gati Sirbe arī dalījies ar video, kurā redzams, kā lapsa no privātmāja puses uz savu mājvietu zobos nes vistu. Redzēju! Pārtiks un veterinārā dienesta Ziemeļvidzemes pārvaldes vadītājs Mārcis Ulmanis piebilst. Cilvēkiem ir jāpieņem tās, ka meža dzīvnieki mēdz ienākt pilsētvidē. Tā ir visas attīstītās pasaules tendence un ir jāsaprot, ka cilvēks jau pats rada meža dzīvniekiem tādus apstākļus. Gan ar dažāda veida saimniecisko darbību, būtībā izspiežot viņus no savas dabiskās dzīves vides, gan ar visai vieglu pieeju barībai. Lapsa jau ir ēd visu kaut ko. Nu, viņi, protams, ir gaļēdājs. Un pamatā viņai pamatbarība ir mazie grauzēji, peles, kādi putniņi, ja? Bet nu, tas, ka viņa noķiep vistu kādam, tas jau, nu, tā vista viņai nav tā pamatbarība, bet tas ir tas, ko viņa viegli var dabūt. Tā vista nekur nevar aizlaisties, ja? Viņa nevar aizlidot, un tā lapsa viņu nokož un atnes savai ģimenei, jo varbūt pašai viņai, ja viņa dzīvo viena un tā, tad viņai pietikt varbūt ar tām pelēm, bet tajā brīdī, kad viņai ir 5-6 šie te kucēni, viņi jābaro, viņi jau rūpējās par viņiem, ja? Un tāpēc, nu, arī gadās šāds te gadījums. Meža dzīvniekus var pievilināt arī suņiem un kaķiem atstātā barība, kā arī atkritumos izmestā pārtika. Redzēju, ka viņi jau lejā spēlējās, jau ar tādu, jā, nu, kaut kādu ēdienu iepakojumu droši vien kaut kādu. Es pieņemu, ka viņi arī no miskastēm varbūt kaut ko mamma atnes viņiem, vai arī kāds, nu, es nedomāju, ka kāds tagad kaut ko tur met, drīzāk, ka viņi ir atnesusi, jā, varbūt. Jo te patās arī tur, man liekas, ir atkritumi, tā kā, ka tad viņas arī droši vien tur kaut ko mēģina dabūt ēst, jo es nezinu, cik viņām daudz, tad katru dienu viņām taču gribās kaut ko ēst. Pārtiks un veterinārais dienas cik pa laikam saņem iedzīvotāju zvanus, ka redzējuši pilsētā meža dzīvniekus, un par lapsām satraucas, ka var būt slimas ar trakumsērgu. Mārcis Ulmanis piebilst, Latvijā vismaz pēdējos 10 gadu savvaļas dzīvniekiem nav konstatēta trakumsērga, taču tas nenozīmē, ka nevajadzētu uzmanīties. Laikus jādomā arī par savu mājdzīvnieku vakcināciju, bet ne tikai. Nevajadzētu arī pieļaut, ka viņi brīvi klīst apkārt un var nonākt kontaktā ar meža dzīvnieku. Tagad mēs sastopamies šīm te lapsām, ir diezgan izteikts. Nu, vienai daļai ir viņas tādas plikas, ja, apmatojums ir izskrits. Nu, tur ir nu, diezgan regulāri konstatē viņām kašķi. Ja. Tātad šis te kašķis, nu var gan cilvēks, ja nonāk saskarē, var arī saslimt, nu, mājdzīvnieks, ja, piemēram, suns tur nonāk, nu, tu
sāk plēst to lapsu, viņi sakaujās. Nu, ir iespēja, ka viņam arī šīs tā kā šķērcītes nu, pārmetās pie uz viņu. Kas notiks, kad lapsāni izaugs un vai radīs kādas nepatīkamas situācijas vai apdraudējumu par to pāragri spriest? Tas ir komplicēts jautājums, vēl piebilst Mārcis Ulmanis. Un svarīgi, lai cilvēki paši lapsām netraucētu un viņām netuvotos. Elīna Lapiņēmats, Mosakovskis, Mārtiņš Balka, RTV.